pa Nordpolu. Tā ir milzīga finanses institūcija, kas laupa un vinnē tikai kas hipermarginālie uzņēmumi. Paldies, tas ir naturāls spekulācijas. Vispirms cilvēkiem tiek izvilkt naudu no kabats un pēc tam kaut kas atmests apakaļ. Nordpolu birža ir nevis, kur lētāk nopirkt, bet kur dārgāk pārdot. Nordpool elektroenerģijas birža ir viens no grēkāžiem, ko politiķi nereti piesauc, meklējot iemeslus augstajām elektrības cenām. Taču kā īsti Nordpool strādā? Biržā elektrības cenu nosaka izsolēs. Dažādu avotu ražotāji piedāvā, kurās stundās un par cik tie ir gatavi elektrību pārdot. Vispirms tiek pārdot elektrību, ko saražot ir vislētāk. Ja patēriņu tas nenosedz, ieslēdzas nākamais lētākais ražotājs, piemēram Hess. Pieslēdzas ar vien dārgāki ražotāji. Savukārt cena šajā stundā visiem biržā būs vienāda, pielīdzināta dārgākajam ražotājam, kas visticamāk elektrību ražo no dabas gāzes, kurai cena pusotra gada laikā kāpus aptuveni 10 reizes. Tādā veidā elektrības un gāzes cenas ir sasaistītas. Šis ir princips, ko kritizē Eiropas komisija un kuras viedoklim pievienojusies Latvijas ekonomikas ministrija. Tās formulas, ko miera laikos Nordpool birža izmantoja, nu faktiski, lai pirkt un pārdotu elektroenerģiju, īsti nav piemērot šiem apstākļiem, un nevienmēr varētu teikt, tas cenu līmenis ir jānoliek tajā augstākajā līmenī, noteikti būtu jāmaina šī te formula. Tieši tas, ka elektrības cena tiek pielīdzināta dārgākajiem ražotājiem, ļāvis labi nopelnīt arī Latvenergo. Neatkarīgi no tā, par cik lielu cenu Hess saražoto elektrību Latvenergo biržā piedāvā, cenu tāpat uz augšu dzen dārgāki ražotāji. Tas ir iemesls, kāpēc Eiropas komisija rosinājusi kompāniju negaidīt gūto peļņu pārdalīt dalībvalstīm, lai tās varētu atbalstīt iedzīvotājus. Latvenergo tas būtiski neskars, jo peļņa jau ir valsts rīcībā. Tomēr par priekšlikumiem mainīt elektrības cenas veidošanās principus gan uzņēmums ir bažīgs. Pastāvot risks, ka pietrūks naudas zaļās enerģijas projektiem, turklāt augsti finanšu rādītāji dod iespēju izdevīgāk aizņemties naudu starptautiskajos tirgos. Ja tiktu pieņemt kaut kādu populistisku lēmumu, kas tagad samazina mūsu iespējas pelnīt, jā, tad tā būtu tieši iejaukšanās komercbiznesā, kas, protams, būtu bīstams virziens. Tā kā mēs ceram, ka tāda virziena netiks pieņemta Latvijā un caur dividendēm tāpat ir šī iespēja atbalstīt sabiedrību. Arī sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas izpildu direktors Jānis Miķelsons ir piesardzīgs par iespēju cenas formulu mainīt. Viņš stāsta, ka esošais modelis gadiem ejot esot rūpīgi pieslīpēts, savukārt maksāt ražotājiem atšķirīgas cenas par elektrību būtu ļoti sarežģīti un liktu tirgu būtiski mainīt. Lai varētu iegūt līdzsvaru, kurā ir dažādas cenas vienlaicīgi, ir nepieciešams atsevišķi sagrupēt daļu no pārdevējiem un daļu no pircējiem, kuri saņems vienu apjomu un kuri saņems otru apjomu par dažādām cenām. Šī brīža biržas mehānismus to īsti neparedz. Tā kā tas nozīmē, tu pašos pamatos mainīt izniecības mehānismu, es arī nedomāju, ka tas ir ļoti vienkārši un ļoti ātri izdarāms. SPRK kopā ar pārējiem Baltijas valstu regulātoriem šobrīd gan vērtē, vai izmaiņas biržā tomēr jārosina. Uz to pamudināja augustā sasniegtie elektrības cenas griesti 4 eiro par kilovatstundu visās Baltijas valstīs vienlaicīgi. Lietuvas enerģētikas uzņēmums Ignitis publiski vainoja biržas algoritmu, kas todien noraidīs Ignitis ražošanas bloka elektrēnos piedāvājumu, un līdz ar to reģionā pietrūka jaudu. Deficīta apjoms bija tuvu aptuveni 2 megavatiem, kas ir ļoti niecīgs apjoms no šīs te reģiona. Tā tad vajadzētu būt mehānismam, kā tik kaut kādas nevielas, varbūt nobīdes, neatbilstības, tomēr novērst par lātāku cenu. Un es uzskatu, ka tas būtu iespējams, tā tad, nezinu, izsludināt, varbūt atkārtotu mehānismu, tā tad kā atkārtoti tiek pirkt šis te iztrūkstošais apjoms. Latvijas regulātora pārstāvis Miķelsons tikmēr pauž, ka izmeklēšana par to, kāpēc radās cenas pīķis, turpināsies vēl vairākas nedēļas. Pagaidām nekādas izmaiņas algoritmā viņš neiesaka, tā vietā ražotājiem esot jāpielāgo piedāvājumi, lai algoritms tos nenoraidītu. Tas ir arī tas, uz kā balstās biržas ieteikums ražotājiem piedāvāt savas jaudas mazākās porcijās, lai pēc tam tām būtu vieglāk nosegt visu kopējo pieprasījumu. Tā kā šajā ziņā varētu teikt, ka daudz kas ir atkarīgs no tā, cik veiksmīgi ražotāji ir izlasījuši to, kādā veidā biržas operators rekomendē noformēt savus piedāvājumus. Līdzīgu viedokli pauž arī Latvijas pārvades operātora augstsprieguma tīkls valdes loceklis Gatis Junghāns, kurš arī iesaka tirgu būtiski neiejaukties. Fundamentāli algoritms
joprojām un biržas funkcija un funkcionalitāte ir laba. Tas, kas šeit varbūt būtu svarīgi, ir strādāt ar pašiem tirgus dalībniekiem un skaidrot, kad ir svarīgi varbūt šos milzīgos tirdzniecības piedāvājumu apjomus sadalīt kaut kādos mazākās vienībās. Dalību valstis pozīcijas par enerģijas krīzes pārvarēšanu apspriedīs nākamnedēļ enerģētikas ministru sanāksmē, kad arī paredzēts vienoties par atbalstu mehānismiem. Ekonomikas ministri Indriksona atzīst, ja arī Eiropā būs atbalsts elektrības tirgus reformai, visticamāk šajā ziemā tas vēl nenotiks, jo formulu maiņa prasīs vairāk laika. Svarīgi ir sabalansēt, lai varētu teikt, Nord Pool strādāt atbilstoši valstu interesēm, bet nekādā gadījumā neapdraudēt elektroenerģijas ražotāju iespēju attīstīties un nodrošināt nepieciešamo jaudu un infrastruktūru. Es nesredzu riskus. Liels risks būtu, protams, ja mēs pēkšņi izdomātu izstāties no biržas. Mums būtu jālūdzas kādam, lai mums šo elektroenerģiju pārdod, un nav teikts, ka tad tā cena būs labāka nekā Nord Pool biržā tajā brīdī.